Well, I'm honored and tickled to be with you guys. And as we work through this seminar today, I want to encourage two different things. Liels prieks, ka mēs esam šeit un es jums varu stāstīt šo prezentāciju un es gribu ierosināt divas lietas. The first thing is I really encourage it to be interactive. If I'm saying something that maybe doesn't make sense or isn't clear, I'd love some feedback from the audience. Tātad numur viens, viņš arī piekrīt droši, iesaistieties šajās sarunās. Ja jūs uzskatāt, kaut kam nepiekrītat, kaut kas liekas, ka galīgi nav nekādas loģikas tajā, ko sākat, diskutēt, runāsim. And then the second thing is, I was giving a very similar talk in Astana, in Kazakhstan, last year in July. And a Russian lady came to me afterwards and was quite angry at my presentation. Un otra lieta, pagājuši, kad līdzīgi prezentācijas stāstīja Kazakstānā Astanā, un pēc prezentācijas pienāca Krievu izcelsmes sievieti klāt, un bija ļoti nikna. She was saying that my talk wasn't technical enough and that I was insulting the farmers by giving them such simple information. Un viņa teica, ka pietrūks tehniski termini, tehniski jēdzieni, un ka tas ir apsmieklis par saimniekiem, ka tik vieglos vārdus visu stāstu. She's wrong and she's right. She's wrong in that I would never insult producers because that's what I am and where I came from. For me, producers are the backbone of this industry. We have no industry without producers. Bet es noteikti negribu nevienu no aizvainot, it īpaši dzīvnieku audzētājs, jo manā uzskatā tieši dzīvnieku audzētāji tas mugurkauls visai šai nozarē ir pats pamats. But where she was wrong, where she was right, is that it is simple. But the thing is, our cattle breeding is simple. The difficult part is keeping it simple. Bet, kuras viņai negribu piekrist, kad par aizrādību, kad varbūt es par vienu, pa vienkāršu stāstu, bet manās uzskatos, gaļas lielā paudzēšana ir vienkārša, un viņai tādai jābūt. Tas, kas ir grūti, ir turpināt šo audzēšanu un uzturēt. The thing that I find interesting around the world is a lot of breeders have ignored the simple aspects of cattle breeding and focus on the complicated aspects, which I don't think is necessary. I think we need to keep this industry as simple as possible. Un tas, ko es uzskatu braukājot apkārt un tīkoties ar vairāk audzētājiem un ekspertiem, kad viņam liekas, ka mēs dažas lietas, kuras ir vienkāršas, mēs nefokusējāmies uz tām vienkāršajām lietām mūsu nozarē. Mēs sākam fokusēties uz tām sarežģītajām lietām, tad es uzskatu, ka mums šī nozara ir, viņai jābūt ir vienkāršai, tādai ir jātot. So the two themes I'm going to try and follow through in this discussion, but one is going to be profitability. I think we have to be profitable in order for us to preserve our agricultural way of life. Tātad numur viens, pie kā mēs vērsīsim uzmanīgi, ir tāda saimniekošanas efektivitāte. Tas ir pats pamats, kam būtu jābūt saimniecībā. And then the other one is highlighting the challenges and opportunities in the global landscape. Un numur divi ir tātad šie izaicinājumi, kas ir pasaules tirgos, un kā tiem rīkoties un kā tikt galā šiem izaicinājumiem. So I'm going to ask Christine to introduce me with my bio, because I'm just not very comfortable talking about myself, and then from there we can get into the discussion. Nu, tātad es mazliet pastāstīšu par viņu pašu, jo viņš pats par sevi negrib stāstīt, jo tas liekas ļoti jocīgi, bet to, ko viņš man atsūtīja, viņam gan ir pašam savu mājaslapu, un tur vēl diezgan skaisti var izpētīt, bet viņš jau pēkšņā paudzē ir lielo paudzētājs pats, dienīgi no dienvidā Afrikas, 15 gadu vecumā viņš nodibināja Von Haven, uzņēmumu, un no 1996. Gada līdz 2012. Gadiem viņš paplasinājās ar savu uzņēmumu jau 5 lokācijas vietās 3 dažādās valstīs. Un Kereford, Angusa, Sarkana Angusa, Grafford un Grafjonas ganāmpulki ir būši viņā liels panākums un uzvar daudzās gan nacionālās izstādās, gan arī uzstādot izsoļu rekordus pa kontinentiem. Un 2012. Gadā viņš pārcēlās uz Teksas, uz ASV, kur viņš ir Trans-Over Genetics starptautiskā biznesa vadītājs. Un šis amats ir kā arī ikgadējā konkursa pasaules čempions vadīšana. Un viņam jāvērtē gan jāvērt šis konkurss,
gan jāvērtē šovi, gan jāuzstājās pasākumos, arī viņš konsultē par lielopiem, un līdz šim viņa darbs ir aizvedis viņu uz 48 dažādiem ASV štatiem un uz 106 dažādām valstīm. Kopā viņš ir vērtējis 93 dažādas lielopu šķirnes, 43 valstīs, un 2017. Gadā viņš kļuva par pirmo tiesnesi, kas ir vadījis un piedalījies izstādēs visos 6 kontinentos. So, basically, what I'm going to be sharing with you is just observations of as I've traveled around the world and worked in the cattle industry in all these different markets, is right from when I was a 2-year-old child really fascinated by the cattle and being observant to my dad and grandfather working the cattle right up until now, judging some of the biggest cattle events in the world. This is all based on my experience, and I think we need to keep it conversational because a lot of what I say today might not be similar to what your own philosophies are. I will translate with me. Tātad, viss, ko es esmu mācījies un apgūjis savā dzīves laikā, kā jūs redzējāt vienā bildē, viņš bija 2 gadu vecumā savās vecāku saimniecībā, un līdz viņā dzīves ceļiem pa pasaules čempionātiem un dažādām valstīm, tas, ko viņš šodien stāstīja, tas ir veidojies uz viņa pieredzi, uz viņa, ko viņš ir redzējis un kāds viņam sajūts mūsu nozarē. Bet, protams, ka ir lietas, kas varbūt mums neliksies, ka tas uz mums attiecas, vai ko mēs varam sev piemērot, tas tikai loģiski, jo mums ir tomēr arī cita vide un savi apstākļi. So, in the US, I work with a company called Urus, and they own these 9 genetics or animal-based companies. Un tātad Amerikā es strādāju kompānijā Urus, un zemīgas apakšā ir šīs 9 genetikas kompānijas. And the company I'm mostly focused with is Transova Genetics, which is mainly an embryo company, but we do gene editing and cloning, etc. as well. Un pamat kompānija, kur viņš strādā, ir Transova Genetics, kas pārsvarā ir embriju saimniecība, bet arī šī embriju uzņēmums, embriju stīgo, bet arī viņi nodarbojas ar šo genetikas genomu uzskatāšanu. We make about 500,000 embryos a year, and these go to some of the other companies and also into the market across beef and dairy. Un gadā apmēram 500,000 embrijus viņi laiž apgrozībā. And then Global Livestock Solutions is my company that I use for consulting on beef and dairy herds around the world. And this has been the vehicle I've used to explore and learn what the cattle industry is globally. Un kompānija, ko viņš pats pasaulē iet ārā, ir šī kompānija, kur viņš gan konsultēja saimniekus, un pateicoties šai kompānijai, viņš arī ceļo pa pasauli un redz un mācās, kas notiek citās vietās. And then myself and 2 partners at a company called Wagyu 365, where we do 2 Wagyu auctions a month. This has been interesting in working with the Japanese cattle and also learning this niche side of the market, which focuses heavily on marbling. Un kopā ar partneriem viņiem ir kompānija 365 Wagyu, un šī kompānija, kur viņi veido izsoles divreiz četrdā mants, jā, divreiz mēnesī, un ir interesanti, ka tas ar šo Japānas šķirni darboties un analizēt, kā jūs tur tas uzskats uz to intramuskulāri. And I do some lecturing with a university called Texas A&M. Un tad arī viņš universitātēts niet lekcijas Texas A&M. They've got an international beef cattle academy, which has students from all over the world. And this is something that I would encourage any people who are interested in further developing their participation in the industry, just to get a really solid grounding that's very general, but also works from an international standpoint. Viņi jau savas puses var ļoti rekomendēt šo universitāti, jebkuram arī no mums, kas varbūt vēlas padzināti mācīties,
Viņa pēc viņa uzskatiem šī universitāte sniedz ļoti labus pamatu zināšanas pēc to paceļšanā. And this is a one-year online course. Un tas ir vienu gadu online kursu, un viņi pārsvarā arī šiepriekš minēja koncentrējas uz starptautisko lietu. And I'll go through some pictures now. This is just me working in different countries around the world. And the theme of why I'm showing you this is what I've learned working in all these different climates and environments is that there is no one phenotype or one genotype that works across the world. You've got to adapt your animals to each environment and to each livestock economy. Un tad viņš parāda dažas bildes no tās bildes, kur viņš ir darbojies, kur viņš ir braucis pa valstīm. Un tas viņa uzskats, aplūkojot dzīvnieku audzēšanas principus un audzēšanu dažādās kontinentās, dažādās valstīs, ir, ka nav tāds viens ideālais fenotips, viens ideālais genotips, kas visiem mums darētu un kas būtu vajadzīgs. Kad ir ļoti šis dzīvnieks tiek audzēts individuāli atbilstoši savai vidē, kur viņš aug savai valstī un atbilstoši saimniecības ekonomiskajiem vajadzībām rādītājiem. My first international consulting job was in a country called Seychelles in the Indian Ocean. Tā pirmo reizi es sniedzu konsultācijas starptautiski Seychelles. And the Minister of Agriculture, the Minister of Foreign Affairs invited me to come and spend 7 days working in his herd of cattle, which was the largest herd of cattle in Seychelles. Un tātad ārvalstu ministrs šajā valstī uzaicināja viņu 7 dienas pie viņa būt konsultēties un stāstīt, kā audzēt dzīvniekus. Un tad bija jau viņa ganāpulks arī lielākais ganāpulks šajā Seychelles. So the first morning of the 7 days, we got to this beautiful green pasture overlooking the Indian Ocean, where his whole herd was grazing together, all 22 cows. Un pirmajā dienā viņa tātad aizbrauc uz ganībām, kur skaistā skatā, labās ganībās, skatoties uz Indijas okeānu un ganījās viņa lielais ganāpulks, visi 22 godīgs. So I had 7 days to work with those 22 cows, and we did 22 bulls here in 45 minutes. Un tātad viņam bija 7 dienas, lai strādātu ar šiem 22 gotiņām, un šeit mēs cik minūtēs 42 buļiņus gājām cauri. But I learned a very important lesson. Bet es iemācījos vienu ļoti svarīgu mācību. Every night he was bringing all his cows into these stables with concrete floors, and I told him it was totally unnecessary. I said, there's no reason to bring your cows inside. Katru vakaru viņš ir 22 govis vedi iekšā savā kūtī, kur bija betonēts pamats. Un es viņam teicu, ka tas nav nepieciešams. And he said to me, well, what do you think our main economic driver is? What we make money from through our cattle? Un tad viņš man jautāja, kā tev liekas, kas ir tas mūsu ekonomiskais dzinējspēks, kur mēs pelnam naudu šiem lielokiem? So I said, they're beef cattle, so I'm assuming it's beef. Nu, par cik tie ir gaļas lielok, tad es pieņemu, ka tā ir gaļa, ko jūs pelnat. And then he educated me. Un tad viņš man izvītoja. So the main economic driver for them in the Seychelles was the hotels and the resorts will come and scrape the manure off the concrete in the morning and they'll use that for their gardens and vegetable gardens. Bet Seychelles galvenais ekonomika ir tātad viesnīca tīkla šie resorts, jā, vietas, kur cilvēki šā atpūšās un tātad katru dienu, katru rītu nāca cilvēki no šīm no šiem centriem un vāca no lielopiem viss, kas tur bija palicis, lai ar to apaugļotu savus dārzus, mēslot savus dārziņus un audzētu šos buķus un tomēr viss, kas vajadzīgs viesiem. And then some of the islands don't allow motor cars, so they use bulls to pull carts and the people are pulled around the island is that in bull-pulled carts, which is their mode of transportation. Nu jā, uz salas arī nav atļauti diži šī elektriskās mašīnas un vispārējais, un tātad šos buļus arī izmanto, kā, nu, kas transportētāji, jā, viņi tātad vēlāk visu, kas nepieciešams. And then they're using bulls to crush coconuts, like the bull on the bottom left. Tad ir buļi, veseli buļi, kas saplac, salauž kokus riekstus, kā kreisi lejā bulls. And then they milk the
the cows too, the mothers of these bulls get milked right through their lives. Un arī bulls tiek slauktas. And then right at the end of the carnivore's working lives, then they get processed for beef. Un te pašās beigās, ka šie dzīvnieki tiek visu savu mūžu nokalpojuši, tad tikai tad viņi iet kā gaļ. So I learned there that you've got to listen before you speak. Jā, un tā mācība ir, ka tu vispirms ir jāklausās, pirms kaut kas jārunā. And the other thing I learned is that being a consultant or an expert is really something that our industry doesn't need most of the time. No, tas, ko viņš iemācījies, ka konsultēt ekspertus, tā ir tā lieta, ko mūsu nozarē nevajag. A consultant is like a steer telling a bull how to breed a cow. Konsultants ir kā vadības pulks, kas stāsta bullim kā apaugrot logu. So, my philosophy on running a practical profitable cattle operation can be shown in these two pictures. Un kā veiksmīgi vadīt gaisalopu saimniecību var būt parādīt šajās divās bildēs. On the right we see a city that would be an example of a Roman or a Phoenician city that's got a big wall around it. Tāda labajā pusē mēs redzam pilsētu, kas visticamāk kaugaši no romiešiem, lielu apseni. And right in the middle of the city would be the emperor or the king. Un pa vidu tātad mums būtu emperors ir karals. And these cities would have gates that move in and out of the city to the east, west, south and north. Un tātad šajā pilsētē noteikti būtu vārti, kas ved uz visām dabas pusēm. And every gate would have a gatekeeper and that gatekeeper would be responsible for seeing what was coming in and out of the city in terms of trade and people and animals, money, etc. Un tad pie katriem vārdiem mēs varam iztāvoties būtu noteikti šis laidējs iekšā, kas kontrolē, kas nāk iekšā, kas ir ārā, kad cilvēki, lielopi, ēdiens, tālāk. And then once a month or once every 2 weeks, all the gatekeepers from the north, south, east and west would come together with the king or the emperor and they would explain what the world looked like to the emperor from their gate, so he could get a 360-degree view of the world. Tad mēneša beigās no visām četrām pusēm šie vārdi sargi atnāk pie karaļa un stāstītu karaļam, kāda tas šī pasaule izskatās uz visām četrām debes pusēm. Now, as farmers, we're very similar. This is the same setup. We like the king or the emperor living in the middle of the farm. Un mēs fermeri esam tieši tāpatās līdzīgā modulī. Mēs esam tie karaļi, kas sēž pa vidu savai fermē. We've got a fence around our farm. Mums apkārt ir žogs. And there are 8 gates that we have to focus on. We need gatekeepers at 8 different gates in our cattle enterprise. Un mums ir nepieciešami 8 vārti un 8 vārti sārīgi mūsu nozarē. So these metaphorical gates are starting with genetics. Un tātad šie metaforiskie vārti sāktos ar genetiku. Herd management. Ganāpulk management. Nutrition. Barošana. Animal health. Veselība. Marketing. Marketings. Record keeping. Reģistra ko uzturēšana. Forage management. Ganība apsaimniekošana. And human capital or human resources. Each one of these 8 gates are equally important. And if you ignore any one of these 8 gates, that is where the profit or the loss can enter or leave your farm without you knowing. Un tātad, ja jūs ignorējat vai nepietiekoši pievēršat uzmanību kādam no šiem 8 aspektiem, tad tie ir tie vārdi, pa kurieni jums izplūst pa daudz ārā jūsu naudu, jā, tā, so today's theme with the show and the bull sale later is all about genetics, but we have to realize that these genetics only express themselves properly if we also focus on those 7 other gates. Tātad šodienas mums topis ir ģenētika, bet lai ģenētika varētu sev parādīt un pilnībā izpausties, mums tātad viņi darbosies tikai tad, ja mēs būsim pareikojušies arī par šiem pāriem 7 vārtiem. And then for those who are not interested in Roman or Phoenician history, we've got the example of the wheel with 8 spokes. Un tie, kuriem neinteresē romiešu un penētiķu vēsturi, mēs varam paskatīties uz šo disku ar 8 pieciem.
And those 8 spokes have to be present and of equal length. Un šiem visiem spiecien ir jābūt, un viņiem jābūt vienāda garuma. If there's a spoke missing or one's longer or shorter than the others, it's a very uncomfortable ride for the vehicle. Un tātad, ja kāds no šiem spiecien būs īsāks vai garāks, vai viņi tad nebūs, tad nebūs bišķi patīkami. And eventually you get a flat tire and the whole machine can't move forward anymore. Un agri vai vēl, jums riepa būs dauri un nakši jūs mašīnas priekš vairs nevēsiet. Now, we mentioned earlier that in order for us to preserve our way of life in animal agriculture, we have to be profitable. And we're profitable by having animals that are more productive. And this makes our entire community more prosperous. Visu mūsu nozari ir vairāk ar lielākiem panākumiem. And countries are strong when power is decentralized and all the little small towns are prosperous and there's activity, business activity happening in every little town. Un arī gala rezultātā mūsu valsts ir ar lielākiem panākumiem, labāko ekonomiku, ir izlīdzināši biznesi pa visiem pilsētiņām, pa visuriem. So animal agriculture and crop farming is essential to building a strong country. Un tātad arī ganstila paudzēšana, tāpat kā lobrības audzēšana un graudu audzēšana ir ļoti svarīga valsts tehnika. So we're going to divide the traits up into 2 sections. One is the profit traits and one is the turnover traits. Un tad mēs sadalīsim pazīmes divās daļās. Vienas ir tātad ieņēmumu pazīmes un otrs ir turnover, which means so our profit traits are adaptability, ieņēmumu pazīmes ir adaptational space, functional efficiency, funcionations, fertility, and longevity. This is the foundation that we build the cattle on. Tātad šis ir tas pats pamats, uz ko mēs šo dzīvnieku veidosim. And then the turnover traits, depending on your market, are growth, muscle, milk and marbling. Tātad mūsu apgrozījumi būs augšana, muskuļi, pienīgums un intramuskulāra rietaugā. And these are only important if we first lay the foundation. Un šie būs tikai tad svarīgi, ja mēs šo pamatu būsim apgūši. So adaptability, which is often ignored by animal producers, tātad pielāgošanas, ko diezgan bieži dzīvnieku audzētāji ignorē, is essential for allowing an animal's genetics to express themselves. Ir būtiski, lai dzīvnieks varētu parādīt savu ģenētiku. On the left you see these Nelo cows in Brazil. Tātad, pa kreisi jūs redzat Nelo govis Brazīlijā. They're heat tolerant and insect resistant. Kuras ļoti labi pacieši ļoti karstus apstākļus, un arī viņi ir rezistentāki pret kukaiņiem. And then you see the Highland cow in Scotland, which is very adapted with its woolly coat and its body type for the wind and the rain and the cold. Highlander, kas arī ir pielāgojis augstiem apstākļiem ar vēju, ar nepārāk labu barību. That Highland cow would last less than 1 month in northern Brazil before it would be killed by insects and humidity. Šī gotiņa, mēs neredzīsim tur Brazīlijā pie tām baltajām gotiņām, mēs ticamāk, ka viņi tikai 1 mēnesi izdzīvos, līdz viņu pieveiks vai karstums vai insekti. Kukaiņi. And the Nelo cows would be totally unproductive in Scotland. Un, ja mēs tās Nelo gotiņas vedīsim uz Skotiju, tad viņas tur nekāda produktivitāte mēs uzpārējām. So we've got to adapt cattle to our environment. Mums ir jāadaptē dzīvnieks priekš mūsu vides. Functional efficiency is very important. Funkcionālā efektivitāte ir būtiska. Both from a physiological sense and the endocrine system. Gan no fizioloģiskā viedokļa, gan no endokrinos sistēmas viedokļa. So, you've got your feed efficiency, which is one form of efficiency. Varības sagamoja bija vienas formāts efektivitātē. Measuring how many kilograms of food it takes to put on 1 kilogram of muscle or meat. Izmērot, cik daudz varības nepieciešams, lai iegūtu 1 kilogramu gaļas. In beef cattle, this is a terminal trait. And this measures how animals perform in an enclosed environment.
Tas ir noteikts, kā dzīvnieks slēptā vidē šo pazīmi nosaka. But when measuring efficiency on pasture or on forages, bet, kad šo pazīmi mēs analizēsim ganības, it's actually the opposite. Tas tieši būs pretējs. On pasture, you're looking for animals that get fat very quickly. Un ganībās mēs meklējam tieši pretēji dzīvnieks, kas ātri paliks ar kaut kārtī. And animals that look like 8 pounds or 8 kilograms of sugar in a 5 kilogram bag. Un dzīvnieki, kas izskatās 8 kilogramīgi, iztālojas 8 kilogramu cukurs, iespiest 5 kilogramīgā maisā. Cattle that are full-bodied. Tad bija dzīvnieki, kas ir pilni savā augumā. Then we've got cow-calf efficiency, where we want our cows to wean a calf that's at least 45% of their body weight at 7 months. 50%. 45, at least 45. Jā. Un tātad nākamais ir teļu atauzēšana. Mēs gribam dzīvnieks, kas sasniedz vismaz 45% savas dzīvmases. Ir noštēmā? 7 mēnešos. No, 50% would be more ideal. If you go too much higher than that, you start putting strain on your cow and her ability to rebreed gets affected. Ja jūs, ja šī augšanas ātrums tiek uzlikts lielāks uz dzīvnieku, vai jau pie 50% un vairāk, tas nozīmē pārāk liels stress tiek uzlikts uz dzīvnieku. Kāpēcu? Vai, one moment. Too much, could you repeat the last time? Too much strain on the cow's ability to reproduce. Un tātad var teikt samazināt dzīvnieku fertility is the most important trait when breeding cattle. It's 10 times more important than growth and muscle. Tā ir 10 reizes svarīgāk par muskuļiem un augšanu. And it's very high heritability. Now, if you like numbers and arithmetic, ja jums patīk matemātika, this is how you measure fertility phenotypically. Šādi jūs fenotipiski varat noteikt auglību. It's 1 plus 1 equals 2. 1 plus 1 ir 2. So, you have high inherent body condition or easy fleshing ability. Tātad viens jums ir tātad, kad ātri dzīvnieks veido šo tauku kārtu. Plus hormonal balance. Plus hormonalis balance. Equals fertility. Būs auglība. So your most fertile cows are your ones that get fat the easiest and are very feminine. Tātad govis, kuras viegli palē aptaukojas, un govis, kuras izskatās sievišķīgi. And your most fertile bulls are your really masculine bulls with a lot of muscle shape and tone that are easy fleshing. Tātad tās bija govis, kuras ir visauglīgākais, un buļi ir visauglīgākie tie, kuri ir visvairāk, izskatās visbulīgāk, visīršķīgāk ar lieliem muskuļiem. Tie arī attiecīgi būs arī auglīgāk. Fertility is the only economic trait, or the only trait we should be actively breeding for. Tātad auglība ir vienīgā ekonomiskā pazīme, par kuru jācīnās saimniecībā, kurai pa labu mums ir jāveido šī ģenētika. And I'll explain what I mean when we get to the other traits. Un to es jums pasārstīšu tālāk, kad mēs parāsim par pārējiem pazīmēm. Not many breeders breed for fertility. Ne visi un ne daudzi saimnieki audzē auglībai. Most breeders breed against infertility. Lielākā daļa saimnieki audzē, lai nebūtu neauglības. These are two very different things. Tās ir divas dažādas lietas. Longevity is essential. It's very expensive to replace a cow with a heifer. Ilgmūžība ir ļoti būtiska pazīme, jo tas ir dārgi aizvietot telīti. So the more offspring we can get out of a cow in her life, the more profitable she is. Jo vairāk mēs dabūsim ārā tevis no būs, jo viņa būs ekonomiski izdarīgāk. This is something that has crept into our industry. It's called sexual monomorphism. Tāda lieta, kas mūsu nozarē ir iecirs kakmenī, kas ir dzīvo monomorfisms, ja teikās vētās kūdzi man pie papildiniet un labojiet. And it's what happens when the bulls and the females look very similar to each other. Un tas nozīmē tas, kad gan bulles, gan telīte izskatās vizuāli vienādi.
Like you'll see in the pictures, there's an Angus bull that looks a little bit feminine and an Angus female that looks a little bit masculine. Tas augšā mēs varam tādu redzēt šo variantu. Šajā pusē ir bulls, kas izskatās gan īsti kā tele, un kreisajā pusē ir tele, kas izskatās tikpat labi kā bulls. Feminine bulls breed masculine daughters. Sievišķīgi buļļi, viņu meitas būs muskuļotas, vīrišķīgas. And masculine bulls breed feminine daughters. Bet muskuļotie buļļi, vīrišķīgie, viņus dos sievišķīgas telītes. The bottom is sexual dimorphism, where the bull and the female don't look anything like each other. Un apakšā tātad dzimuma dimorfisms, tātad pretēji, kur mēs redzam, ka bulls un tele galīgi nelīdzinās viens otram. And this is natural in nature, with all mammals, naturally males and females should not look alike. Un šis ir dabīgi, tā dabā ir iekārtos, un būtu jābūt, ka vīrieši un sievieši atšķirās. If three men are sitting on a bench together, your shoulders are touching. Ja trīs vīrieši sēž viens otram blakus, viņu pleciem jāsveras. If three women are sitting on a bench together, their hips are touching. Ja trīs sievietes sēž viens otrai blakus, tad burniem būtu jāsaskaras. This should be the same with cattle. Un tieši tāpat arī būtu jābūt atbildīgiem. And why this has happened is because we're focusing on making cattle bigger with more muscle. Un kāpēc tas tā notiek? Tas ir tāpēc, ka mēs fokusējamies radīt dzīvnieku ar vien lielāku, ar vien lielākiem muskuļiem. Growth and muscle are created by propagating growth hormones. Muskuļi un masa tiek panākti samazinot šos augšanas hormonus. So the taller you make an animal, the more you delay the sex hormones from taking effect. Jo dzīvniekam ir ilgāk vajadzīgs, lai viņš augstu, tātad viņš augstu ilgāk augumā, jo jūs aizkavējat viņu šo dzimumu hormonu veidošanos. A hormonally balanced animal is very long-bodied relative to its height. Un hormonāli balansēts dzīvnieks līdzsvarots, viņam būtu jābūt garam. Bet atbilstoši augumam, tad nav jābūt augstam. So the ideal is to have cattle that look very big when they're lying down. Tātad ideālā mums vajadzētu dzīvnieku, kas izskatās lieli, tad, kad viņi guļ. But are moderate framed when they stand up. Bet vidēji skatās, viņam būtu jāizskatās, ka viņi stāv. Growth or weight is obviously an important turnover trait. Protams, kad augšana un svars ir būtisks apgrozījuma pazīme. But we have to achieve balance for the reasons we've just given. Bet mums ir jāsaniec līdzsvars dēļ tā ītīmiem, kas man kliprišu minēja. Somewhere between the Kianina bull on the left and the miniature Galloway on the right. Kaut kur pa vidu starp šo gigantisko, es pat to šķīmi nesapratu, bet un mazo galvēji. A mistake we've made as cattlemen is breeding for growth. Tās kļūda, ko mēs pieļaujam, ir, kad audzētāji audzē priekš augšanas, jā, priekš šīs pazīmes augšana, atraudzība. We should be breeding against animals that don't grow. Mums vajadzētu drīzāk audzēt dzīvniekus, mums vajadzētu drīzāk neaudzēt dzīvniekus, kas galīgi neaudz. But not breeding for animals that grow. Bet nevajadzētu fokusēties audzēt dzīvniekus, kas aug ļoti strauji, ļoti lieli. Because then we're breeding against fertility. Jo līdz ar to mēs automātiski audzējam pret auglību. Muscle is very similar. We've got these Belgian blues on the left and the Wagyu on the right. Un tātad ar muskuļiem pazīme tieši tā patās, tātad mēs redzam pa kreisi Belgiem zilos un pa labi mēs redzam Wagyu. The ideal muscle shape would be something right in the middle of those two examples. Un tātad ideālā muskuļa masa būs kaut kur tieši pa vidu šiem diviem paraugiem. Again, muscle is something that we shouldn't be breeding for. We should breed against animals that don't have enough muscle. Arī muskuļi tā pazīme, kur mums nevajadzētu fokusēties kā, lai būtu muskuļi lieli, mums vajadzētu drīzāk fokusēties, lai nebūtu dzīvnieki bez muskuļiem. And it's very important to have a balance between muscle and fat, because muscle is the product we produce, fat is the energy it takes to produce that muscle. Un mums vienmēr jāņem vērā taukiem un muskuļiem jābūt līdzsvarā, jo ja muskuļi tas, kas dod gaļu, tad tauki tā enerģija, kas dod šos muskuļus. Milk is very similar. Again, we've got a Belgian blue cow on the left and a Holstein cow on the right. Un tieši tāpat tās
an ideal milk producing animal would be something slap bang in the middle of those two cows. Tieši tāpat tās ir pazīmi piens. Mums vajadzētu kaut ko pa vidu starp galvēju un starp beļģu zilo un starp holšteinu govi. Mums vajag pienīgumu dabūt kaut kur tieši pa vidu viņiem. As you can see, this Belgian blue cow is not going to raise a calf. Vai jūs to noprotat, šī beļģu zilā dzīvnieks neizaudzēs saltēju? And you see her hormonal balance is wrong. She's got a neck and a head like a bull. And she's got no feminine wedge like a female. Her shoulders are prominent and her hips are slight. Kā jau mēs redzam, šī govs izskatās kā buļa. Bulls viņa priekšpus vispār liekas, ka viņš būtu bulls skatoties uz viņu. Un arī, ja skatāmies uz aizmigļo daļu, uz muskuļiem, viņai ļoti pietrūkši sievišķīgumi. That's a beautiful Holstein cow, but in a beef operation, her energy requirements would be too high to be a functional beef cow. Šī brīnišķīga Holstein gotiņa, bet mūsu veselu baudzēšanā viņa nebūs mums ekonomiski izdevīga, jo lai viņu uzturētu, lai viņa varētu saražot šo piena daudzumu, mums tas nebūs izdevīgi, mēs viņa būs pārāk dārbi viņa barots. And in a beef system, she wouldn't be able to consume enough energy to be able to produce the milk, and she wouldn't have enough energy to reconceive. Un mūsu veselo nozarē viņai nebūtu pietiekoši daudz enerģijas, lai viens saražot šo pienu, un otrs, lai viņa arī tālāk apaugļotos. Breeding form milk is very dangerous in a beef operation. Audzēt priekš pienīgumu ir ļoti bīstam veselotiem. We should be breeding against cows that don't produce enough milk. Mums tiešā patās, kā iepriekšējā pazīmē, mums ir jāaudzē, lai mums nebūtu drīzāk govis, kuras neražo pietiekoši piena, lai pabarot savu teļu. Marbling is very similar. Again, we want to be somewhere between the wagyu on the left and the steak on the right that's got very little fat or marbling. Un arī tieši par rinkli muskulāriem taukiem, tad mēs atkal gribam kaut ko tieši pa vidu starp wagyu gabalu, kas ir kreisajā pusē un labajā pusē ļoti lieso gan šķēli. Marbling is antagonistic to muscle. And also it takes a lot of energy to produce that marbling. It's a lot of time on feed, and when you're breeding for it genetically, you give up a lot of other traits. Un arī tātad intramuskulārie tauki, lai viņu sasniegtu ģenētiski, ir jāziedo daudz citas pazīmes. And then when you take all the fat away, like the steak on the right, what you end up with is not having enough energy to produce that muscle in a profitable way. Bet mēs atkal esam labajā pusē jau iekrituši, ka mums šī tauka vispār nav, tātad mūsu dzīvniekam trūkst enerģijas, lai šo muskuļu mazaudzētu. So I think breeding for marbling is really dangerous. Especially with bulls, if you ultrasound scan bulls for marbling, your highest scanning bulls are always your least fertile bulls. Un tātad, ja jūs arī audzētu, iekšķi intramuskulāros augus ņemtu kā pamata pazīmes, ko audzēt, tas ir ļoti bīstami, jo visticamāk, ja jūs notestēsiet savus dzīvniekus ar skeneri un noskaidrosiet jūs ganāku kā buli, kurš ir ar viss, izteiktākajiem intramuskulāriem taukiem, ir garantēts, ka šis bulls būs vismazāk auglīgs. So, if you a bodybuilder and you're taking steroids? Tātad, ja, piemēram, jūs audzējat muskuļu masu un izmantojat steroids? The first thing that happens is all the fat gets sucked away. Pirmais, kas notiek, visi tauki tiek izsūk. So, a high testosterone bull will naturally not be high marbling. Tātad, bulls, kam ir augsts testosterona līmenis, visticamāk, viņam nebūs šo tauku. So everywhere I go, the one question that always gets asked is, what size is the ideal size for a cow? Viens no jautājumiem, ko Nika laikam uzjautā, ir, kāds būtu ideālais govs lielums? And this obviously varies depending on your environment and climate. Un tas noteikti būs atkarīgs no klimata un vides. But just a quick system on how to get to that ideal cow size, and we'll address this in 7 steps. Bet mēs diezgan ātri un vienkārši iziesim cauri 7 soļos, kā sasniegt savu optimālo ģimenes lielumu. So number one is just giving the appropriate nutrition and management, so don't spoil them, but don't starve them. Tātad numur viens, tātad ir varība, optimāla varība. Mums viņi nav jālutina, bet nevajadzētu arī kurēt badā.
And then I would argue in an environment like you have here in Latvia is to have them carving at 2 years old. Un es gribētu paskrīdēties ar jums. Es gribētu, kad balstoties uz Latvijas politiskajiem apstākļiem, pirmajiem teļiem jau būtu jābūt 2 gadu vecumā. And then have them conceive in a 90-day breeding period, which after some time managing it that way, you can cut down to 65 days. Un, ja jums ir šķērtacināšanās periods 90 dienas, tas būtu jāsamazina uz 45 dienām. This has even been taken down to 45 days in herds that have been doing this for a long time. How much before you said? Yeah, so, 92. To 65, okay. I think, all the way down. Yeah, tātad es jau tātad, es pirmajā momentā viņš teica, ka viņš gribētu samazināt no 90 dienām 65 dienām sapstinošu periodu, bet gan kaut kas jau ilgstoši un ar to nodarbojas, gala rezultātā būtu baidzēts 45 dienas. If you do this annually at the same time every year, ja jūs kaut katru gadu darat un vienā laikā, and then you've got to establish a minimum weaning weight that's acceptable at 7 months. Un tad jums vajadzētu pašiem pieņemt, kas tad būtu pieļaujamais minimālais atšķiršanas svars 7 mēnešos. That also differs depending on where you are in the world, but that stops your cows from getting too small. Tas, protams, atšķirsies katrā pasaules malā citādāk, katrā valstī, bet tas jūs tā kā ieliek jūs tādos grožos, kad lai šie teļiņi nebūtu pārākam mazbēks, so 7 mēnešos. And then the calf must be at least 45% of the calf's weight at 7 months. Teļiem vajadzētu sasniegt 45% no pieaugušos izmērs 7 mēnešos. No, jā, 7 mēnešos. That stops your calves from getting too big. Un tas apturētu to, lai jūsu govs neizaug pārāk liels. If you do this every year, within 4 to 5 years, every one of your calves is the correct size. Ja jūs dodat šo pēc šādas metodikas ietu 4-5 gadus, tad 4-5 gadus jūs iegūtu optimālu dzīvnieku jūsu vidē, jūsu ganāpukam. And then this is the exercise we did earlier today is evaluating structure and phenotype. Un tātad šis uzdevums, ko mēs iepriekš darījām, ir novērtēt dzīvnieku fenotipu. Making sure that cattle can eat, walk and reproduce. Pārbaudot un pārliecinātos, ka dzīvnieks spēj staigāt un spēj and then again, focusing on those four most important economic traits. So, fertility, longevity, adaptability, and functional efficiency. And then, depending on what part of the market you're working in, then you add your muscle and your milk and your growth and your margin. Un tad attiecībā no jūsu tirgus situācijām, kas jums ir vajadzīgs, jūs liekat klāt tādu augšanu, muskuļus, pienu un nīti muskuļus. So, fat, a lot of markets around the world, Europe, North America, actually penalize fat when they're doing their analysis with genomics or with EPDs. Tas, ko es esmu novērojis, ka pasaulē par taupiem bieži vien viņi netiek novērtēti. And by fat I mean inherent body conditions, so not getting fat from the feed bucket, but getting fat by inheriting those genes from their parents. Un kad es runāju par taupiem, es nerunāju par tiem taupiem, ko jūs iegūstat, ja jūs dzīvniekus intensīvi ļoti labi, ļoti izcili barojat, bet es runāju par tiem taupiem, kas dzīvniekam rodas dabīgi, balstoties uz ģenētiku, un šis saņems no saviem priekšķiem. So we spoke earlier about how important fat was to fertility. Mēs iepriekš pieminējām, cik augi nozīmīgi auglībai. But fat cattle with high inherent body condition, they reach sexual maturity earlier. Bet dzīvnieki, kuriem ir atbilstoši ģenētiski augi veidojas, viņi ātrāk sasniegs briedumu. They're more fertile. Viņi būs auglīgāki. These cattle have better temperaments. Viņiem ir labāks raksturs. They forage better, they're non-selective grazers, so they eat everything in front of them. Viņi arī nav izvēlīgi barības ziņā, viņi ēdīs visu, kas viņiem priekšā ir uz tām ganībām. And when the steak hits the plate, it's a better eating experience. Un arī, kad viņu steiks nonāks uz šķīļa, tas būs daudz labāks kvalitātes, labāks steiks. Okay, so this next slide, you're going to think... That's it? This next slide, I think you might be at the wrong lecture, but I'm really going to bring this back into, and put it back into context. Tātad, pēc nākamā slaida, varbūt jums liekas, ka jūs neesat pareizajā lekcijā, bet es jums pastāstīšu kontekstu.
So these, I'm talking about countries now, but you can use these same philosophies in a micro fashion on your farm. Es runāšu gan pa valstīm, bet jūs to varat arī adaptēt priekš jūsu saimniecības. So if you look at the 10 happiest countries in the world on the happiness index, it's Finland, Denmark, Iceland, Israel, Netherlands, Sweden, Norway, Switzerland, Luxembourg and New Zealand. Un tātad 10 laimīgākās valstis tevi sarindo. Tas tātad Somi nav jums tik tālu, Dānija, Iceland, Izraela, Netherlands. Yeah, all I done. Okay, now we're thinking that these countries are a farm, right? So what three things do all of these countries do? So they're a free market economy, so the people in the country decide the value of goods and services. Tātad tās ir brīvi domājuši valsts, kurās tātad cilvēki izlēm, kas ir kvalitība. So the citizens are the ones who decide the value of goods and services. Ok, tātad cilvēki tie, kas izlēm, kas ir kvalitīvs servis, kas ir kvalitīvs pakalpojums. They maximize energy, so they use as much energy as is available to them. Tātad viņi maksā izspiež visu no enerģijas, izmanto tik, cik viņām vajadzīgs. And they've all liberated women. Un viņas ir visas brīvas sievietes. Which in a lot of countries around the world, when it comes to agriculture, the women are just spectators, they're not involved. Un jau daudzās valstīs sievietes, viņas neiesaistās. Which is a crazy idea, because you 50% of your population is not allowed to participate economically. Un tas ir diezgan briesmīgi, jo tā iztālēs, tas nozīmē, ka 50% no populācijas vispār nevar iesaistīties ekonomiskā lemšanā. And this was really refreshing seeing today and yesterday how honestly the thinkers and the drivers of the association in Latvia are mainly women. It was very, very encouraging. Jā, tā jauna pieredze, ka Latvijā asociācijā ir sievietes, un viņas bija šo pasākumu. So, basically we're looking for balance. We don't want anything, we don't want too much of anything, but enough of everything. Tātad mēs neklējam līdzvaru. Mēs negribam neko pārāk daudz, bet mēs gribam visu pietiekoši. And it doesn't matter what breed you're breeding with. You can make the right cattle with any breed, and you can certainly make the wrong cattle with any breed. Un nav svarīgi, kas tā ir par šķirni. Jūs varat izveidot pareizo dzīvnieku arī kuru šķirni, un jūs varat arī sačakrēt kuru šķirni. Do any of you speak Swedish? Vai kāds runā Swedish? Okay, so that's your Swedish lesson for the day. Okay. Mācamies. So, the Swedes have a word called lagom. And basically, it's a Swedish ideal where they strive and thrive for having the right amount of everything in their lives. Un tas, kas skaistais vārds, kas Zviedriem nozīmē, ka viss ir pietiekoši, nekas nav pamats. So the right size car, the right size house, the right job, just enough, not too much, not too little. Pareizā mašīna, pareizā māja, pareizās darbs, ne pa daudz, ne pa maz. This is very different to where I come from now in America. Tas ir ļoti atšķirīgi no tā, kuras Amerikā. Where they maximize everything. Kur ir tendence visu padarīt maksimāli. I think optimization or lagom is essential in the cattle industry. Un tāpēc, manuprāt, tātad optimālais lagom ir tas, kas ir vajadzīgs viens lielpiem. So we've got a lot of opportunities in the cattle industry. There's a growing demand and there are limited resources. Tātad ir daudz iespējas, ir liels pieprasījums, bet maz resursu. And this is very important for Latvia today. Because China, to give you a quick story, when I was talking in Paraguay a few years ago, they worked out that the average Paraguayan family when they're having a dinner with friends. Un es mazliet pastāstīšu vienu stāstu. Pirms pāris gadiem Paragvajā es runāju, un ja mēs runājam par tipisko Paragvajas ģimeni.
they would budget 500 grams of beef per person, including women and children, for that dinner. Tātad viena ēdiena reizē viņi pārstrādātu 500 gramus savu ģimeni kopā ar vidēji ar bērniem, pieaugušiem. China eats 3 kgs of beef per person per year. Ķīnā šādi 3 kilogramus uz vienu cilvēku gadā. But they're going to double that in the next 5 years to 6 kgs. Bet viņi plāno nākamajos gados šo apjomu dubultot. Tātad pāriet uz 6 kilogramiem uz cilvēku gadā. Double times 1.4 billion people. Tātad dubultā 9,5 miljoni cilvēki. The demand is way bigger than the supply. Tas nozīmē, ka mēs nākotnē saskarsimies ar to, ka pieprasījums pēc gaļas būs krietni lielāks nekā piedāvājums. China has just opened up live imports from Kazakhstan. Tikko viņi atvēra vārtus importam no Kazakstānas. Building slaughterhouses on the border. Veido kautuves tieši uz pašas robežas ar Kazakstānu. This is going to compromise the size of Kazakhstan's cow herd. Tātad tas nozīmē, ka Kazakstāns ganām pulk ir briesmas. And Kazakhstan's going to need to come to Eastern Europe and Western Europe, Central Europe, to fill up their cow herds. Un jūs varat minēt, kur Kazakstāni griezīsies pēc papildus teļiem, ar ko piepildīt savus herds. This is a big opportunity for Latvia. Pie mums. Once the skirmish and the war is over between Russia and Ukraine, both of those countries are going to have to fill up their cattle populations. Now, from a messaging standpoint, we're also in a good position because there are 3 ways to produce animal protein. No šāda viedokļa mēs esam ideālā pozīcijā, jo ir 3 veidi, kā iegūt gaļas proteīnu. There's the humane way, so if you're eating wild deer or salmon. Tātad humanais veids, tad mēs ēdam medījumu gaļu un plasi. But this is not very sustainable. We can't feed 8 billion people with deer and Norwegian Royal Alaskan salmon. Bet loģiski, mēs nevaram kā pagrot 9 biljonu cilvēku. And then on the right, we've got a very sustainable model of chickens and pigs. Nu, labajā pusē mums ir ļoti intens But the elite urban centers around the world are challenging that way of farming and saying that it's not humane. Bet kā mēs jau redzam visiem zaļiem kursiem, lielās valstis ka tas ir pārāk intensīvi, mēs tomēr gribam mazliet arī no dabīgā. And in the cattle industry, we've got a very sweet spot in the middle of being able to give a message of it being humane and sustainable. Tātad, gaļas lielopiem, mēs esam tieši pa vītu, tātad mēs esam varam sūtīt mēsidžu, ka mēs esam gan zaļi, gan dabīgi, gan arī mēs varam būt vītspējīgi par gaļu. I think that we need to speak that message. Un tas mums ir skaļi un plaši jātā. Some other challenges, subsidies can be a big challenge both in Europe and North America. Izaicinājums nākamais ir subsīdijas gan Amerikā, gan Eiropā. For example, I get a lot of inquiries from Norway for miniature Galloway and miniature Highland cattle. Jā, jo ir daudz pieprasījums par miniatūru Galloway'iem un Highland'iem. Because they get subsidized per head and they realize if they can have double the amount of miniature cattle compared to normal cattle, they get double the subsidy. Jā, un dešim subsidijā, tātad šī pieprasījums aug, un jūs fermeri Kanādā ir sapratuši, ka viņi var audzēt divreiz vairāk šos miniatūru dzīvnieciņu, bet būtu paši subsidiju. And it, that can create an artificial market. Un tas veido mākslīgu tirgu. And then quotas can also cause similar issues in Belgium, for example, if you told how many cows you can have, you're probably going to end up having the most extreme 15 or 20 cows possible. Nu, un arī kvotas nav tā labākā lieta, jo, kā piemēram, Bēzijā, ja jūs vēlreiz ieliek dzīvnieku ierobežošanu, kur tad arī saimnieki tā, ka centīsies audzēt visas tādas ekstrēmākās šķirnes, kuras vairāk gaļu arī uz tiem pāris dzīvniekiem var uzlikt virsū. Example, the Belgian blues again, that don't have any natural calves, everything is by C-section, and that maximizes production to 2 or 3 calves in their lifetime. Jā, un kas, kurums, kā mēs zinām, tas nozīmē ķeizargriezieni, un tie 2-3 teļi, kas ir vismaz zaudēti no teļiem.
communism can be a big challenge for livestock production. This is a Brahmin bull I judged in Cuba a few years ago. Komunisms arī var būt izaicinājums kreslot audzētājiem. Šis ir bulls, ko Kubā tika nofotografēts. They sold him for $400, about same 400 euros the day after the show. Viņi pārdeva par 400 eiro pēc šo dolāriņu. And what happens is it takes away the incentive to breed and improve cattle because there's no value, so people just reproduce them. There has to be financial incentive for us to improve and become more efficient. Un, protams, tas saimniekam tas nav izdevīgi, un tas nerad saimniekā vēlmi uzlabot dzīvnieks. Tad viņš ražos un spēc, pīlē ekonomiski izdevīgi. One of the most beautiful parts of the world for raising cattle is the Pampas in Argentina. Vienas skaistākām vietām praudzēt gaļas lielākas Pampas Argentīnā. And in the early 2000s, they flirted with socialism for about 10 years. Un, kāds pēdējos 10 gadus viņi flirtēja ar sociālismu. And they made exporting beef illegal for 95% of cattle. They only left 5% of exports open. Oh, viņi eksporta aizliedz līdz 95% dzīvnieku, tikai 5% drīkst eksportēt. That was to make beef cheap for the local population. Mērķi, lai vietējā populācijā būtu lēta gaļa. Which sounded like a wonderful idea. Tas ir tās ļoti augstu ideju. But the farmers on the Pampas were smarter than this. Bet, protams, fermeri gudrāki. They weren't going to sell cheap cars. Viņi nepārdos lēt savus elopus. So they turned the Pampas into soya beans for China. Un tāpēc viņi pārvērta Pampusu par sāk audzēt tātad soju priekš Ķīnas. And in 10 years, Argentina went from 60 million cattle to 50 million cattle. Un 10 gados Argentīnā no 60 miljoniem uz 50 miljoniem dzīvnieku. And the price of beef for local people in Argentina went higher than it would have ever been before. Un gaļa attiecīgi uz vietējo iedzīvotāju līdz ar to ir dārgāk nekā tā nekad ir bijis. Social engineering seldom works. So there are a few exceptions. This doesn't really apply to Latvia. This is more for the island countries. But I still think there needs to be a balance with this. We have to protect our food producers because if we don't have that food security, it can lead to some of the problems that we'll address in the next slides. Nākamies slaidi varbūt nav īsti Latvijas piemēram. Tas vajag ir vairāk tādus uz salu valstu piemēriem, bet tā gadījumā te ir pāris risks, ko gribētu pastāstīt. Another example of heavily subsidizing or socially engineering a market was in the sugar market in America. Viens no piemēriem ir kā ar sociālismu un ar tādu sociālismu mākslīgu tirgus veidošanu bija piemērs ar cukuru. The American sugar farmers went to lobby Congress to make the tariffs very high for sugar coming in from Brazil and the Caribbean. Tātad viņi mākslīgi veidoja lobēja, lai cukurs nākt iekšā, so it comes cheaper or... So it's more expensive. Lai dārgāks nākt iekšā no Argentīnas valsts. And then, at the same time, the government subsidized the corn in the Midwest. Un vidus rietumos viņi subsīdies deva seed corn kukurūzē. And then, what happened was because corn was cheap and sugar was expensive, they extracted a byproduct from corn called high fructose corn syrup as an alternative sugar. Un, ko cilvēki darīja, viņi, lai nevajadzētu viņiem iegādāties šo dārgo cukuru, viņi tātad no kukurūzes sāk vilkārā šo kukurūzu sīrupu, šo fruktozi. And now it's very, very difficult to find any product, food product in America that hasn't got high fructose corn syrup in it. Un, pārcīk šis blakus produkts bija krietni lētāks, tad šobrīd Amerikā ir ļoti grūti atrast vispār kādu produktu, kuru viņš nebūtu kādu sastādēt. This has severely negatively influenced the physical and mental health of Americans from 1980 to today. Un šādā veidā viņi diezgan traģiski ietekmēja cilvēku veselību no 90 gadiem līdz par šodienai. And it's changed the way we feed animals. We feed animals for much longer periods of time because corn is cheap. Un arī tas pamainīja veidu, kā mēs dzīvnieks barojam. Mēs viņus daudz ilgāk barojam ar kukurūzu, jo kukurūza lēta.
it can be very, very dangerous when governments start messing with socially engineering farming practices. Un tādā veidā ir risko politiski sāk ietekmēt lauksaimniecību, kas ir diezgan bīstam un šādos gadījumus noteikti. Even where I come from in Texas, where the farmers and ranchers pride themselves in being independent and not needing any help. Un tāpēc arī, piemēram, Teksasā piesaimnieki ir lepni, ka viņiem nav nepieciešama nekāda palīdzība. The cattle industry is heavily subsidized by oil. Jo viņu gaļas lielo biznesu subsidē. So, essentially what's happened in the US today with the cattle industry is you've got these different segments, so the different links in the value chain, and the packers, the slaughterhouses or the abattoirs, are the ones taking 87% of the profit margin available. Jā, Laskanis un 7% no ieņēmumu aiziet slaughterhouses? Jā. Kādas pārstrādātāji, jā, slaughterhouses. The retailers maybe make 1%, so if they sell a steak for $16, they make 16 cents. Un retailers, kas ir šeit, vēl pārsūdē, final sales, jā? The feedlots are making a very small margin of profit. Jā, retailers, tie tirgotāji, viņi ļoti mazo ieņēmumu daļu dabū, viņi tikai 1% dabū no visa, un arī ļoti maz dabū nobrotāji feedlots. And the cow-calf producers, or the farmers, are giving up a lot of their profit to the feedlots and the packers by breeding cattle that the packers and the feedlots want. Un diezgan daudz saimnieki zaudē uz ieņēmumiem, tāpēc, ka viņi audzē tieši tikai to, ko šīs kautuvis, ko šī nobrotē tieši prasa. With my customers in Texas, I encourage them to breed cattle that are profitable for themselves, because as we know, the packers and the feedlots will take good care of themselves. Un tāpēc viņš iesaka saviem audzētājiem vienmēr audzēt un izvēlēties audzēšanas veidu atbilstoši savām saimniecībām, savai vajadzībai, kas jums ir rentabli, jo neuztraucieties visi nobarotāji, visi tālāk tirgotāji, kautuvs un pārstrādātāji, viņi par sevi parūpēsies. Wherever you are in the world, it's very important to breed cattle that make money for you yourself. Because in a lot of ways, you are your own customer because you're retaining half the population of females as replacement females. No, tad šis ļoti būtisks fakts, ko viņš iesaka, ir audzēt dzīvniekus priekš sevis saviem ieņēmumiem, kas jums ir izdevīgi, nevis ko jums sakaudzēt. Jo jūs atceraties, ka puse no tā, ko jūs audzējat, puse, tātad ir bulīši, ko jūs tirgojat, bet otru pusi ir telīts, ko jūs paturat. Tātad jau puse no tā, ko jūs vispār audzējat, ir tieši tikai priekš jums pašiem. To change gears here, wars and political unrest can also be a very difficult on raising cattle profitably. Arī paši, protams, un politiskais sistēmas var... visādi stresi, kas notiek valstī, var ietekmēt jūsu audzēšanu. As you can see, he has a Dinka herdsman in South Sudan with his Dinka cattle. Tas ir Dinka, es nepārtulkošu, tā daudzētās šo lielopu un ar savu ieroci, stāv pie saviem lopiņiem. And farmers around the world, cattle producers are very, very similar. Un arī praktiski sakot, visā pasaulē mēs audzētāji tieši tādā arī esam. This is almost like Texas. So they love their cattle and they love their guns. It's just a very different body type to Texas. We don't want the Texas farmers to take their shirts off. I think also this next slide, this is important to cattle producers because when we're building a value chain, traditionally, we've always thought that the cow-calf producers or the registered cattle producers are the first link in the chain. No, šis ir mazliet citādāk. Mēs skatāmies par varīgu šo ciklu, šo kopējo ciklu. Mēs bieži vien uzskatām, ka cilvēku audzētāji šī cikla pirmā daļa. So we buy cattle and we breed cattle and the cattle have offspring and then we wonder what we must do with the offspring.
Un tad mēs sākam savu saimniekošanu, mēs sākam audzēt lielopus, dabūnam peliņu, un tad sākam domāt, ko mēs viņu darīsim. The way we need to build value chains in the cattle industry is the other way around. The first link of the chain is the consumer. Un tas, kā mums būtu jādara, mums būtu šī tēdi apvirž otrādāk. Numur viens, mums jāuzdod jautājumu, kas ir mūsu šie patērētāji. So then we build it from the consumer back to the retailer, back to the wholesaler. Un tad mēs tālāk no tie atmuguļi skrējot, skatāmies, ir jums tādu patērētāju un atpakaļ uz stigotāju, atpakaļ uz mugrotāju un atpakaļ uz... And then back logistics, back to the packers, back to the feedlots or the feeders. Un, nu jā, tad bija gaļas, nu, jūs jau tieņi sapratā, tātad gaļa, gaļas iepakošana, gaļas pirgošana, gaļas sadalīšana un tālāk nogriešana un tālāk ir saimnieki. And then as producers we decide based on that value chain what we should be breeding. Un balstoties tātad uz šo ķēdi mums būtu jāizlēm kvalitāt. And that way we actually producing calves that are predestined from the minute they're born. We know where they're going to end up. Un tādā veidā mēs redzējums jau no momenta, ka viņi ir piedzimuši, mēs jau zinām, viņi jau galvā. The best example of this is not too far from you. It's a group called Angus Group in Romania. Labākais piemērs ir Romānijā Angus Group. And they've built this type of value chain and they're working with 70,000 registered Angus cows now in their system. Un viņi strādā pēc šādas ķēdes un šobrīd jau 70,000 dzīvnieku reģistrā. Another distraction or challenge or opportunity can be EPDs and genomics. Nākamais izaicinājums tad šie ģenētiskie rādītāji un indeksi. These data machines are like a Rolls-Royce car. Šie dati ir kā Rolls-Royce mašīna. If used appropriately and properly, they can be very effective. Ja viņu pareizi izmanto, viņi ļoti efektīvi. But a lot of the time around the world, the driver of these machines is either hasn't got a license or he's been drinking too much. Bet lielākoties ir tā, ka liekas, ka šoferis šim Rolls-Royce'am vai no viņam tiesību nav, vai viņš pa daudz dar. I think it's important that we have licensed drivers and sober drivers when driving this EPD machine. Un tāpēc, ja mēs runājam par genomiem un ģenētiskiem novērtējumiem, būtu labi, ja šie štokari būtu ar tiesībām un tāds atbraukums. An example of this is the graph on the left. Un tam ir paraugs pa kreisajā tās. From 1980 to 2017. No 2018. Gada līdz 2017. Gadam. The average steer in America was making 144 more dollars. Katra tele radīja 164 eiro vairāk ienākumus. This was very good news for the feedlots and the packers. Šīs bija ļoti labas ziņas nogrotājiem un pašvadātājiem. And it was testament to EPD selection for growth and muscle. Well, because the EPD were selected for growth and muscle. Jā, un, nu jā, un tas ir tas mantojums no tā, ka šie indeksi tika veidoti pateicoties augšanai un muskuļmasai. In the same time period from 1980 to 2017, the average car cost $136 more per year to run. Bet no tajā pašā laika posmā katrai govī, lai viņu uzturētu, bija jāpērē 136 dolāri vairāk. So if you were a farmer, you were spending $136 more per car per year, so that someone else can make $144. Un tas nozīmē saimniekam tāda saimnieks maksāja par $137 vairāk uz katru govi, lai šajā ķēdē kāds cits nopelnītu $144 vairāk. And that's because the farmers were told to breed for muscle and for growth. Un tas ir tāpēc, ka saimniekiem tika iestāstīts, ka viņiem jāuzē priekš, lai būtu muskuļmasa augsta un lai augšanas rādītāji būtu augsti. And that's why I argue we need to breed for fertility. Un tāpēc es nepiekrītu tam, un es uzskatu, ka pieaugumdzēja ir priekš auglības. And against low muscle and low growth. Un pret zemiem muskuļiem un zemu augšanu. Recreation, which isn't a challenge for you, is a big challenge in some of the beef producing countries. We see that steer on the right. Recreation. Ah, yeah. Tātad, šo dzīvnieku, tā ir liela problēma citur, bet ne mums. These are every
every industry needs shows, whether you vacuum cleaners or boats, any industry needs shows to showcase their product. Tad, jebkurā nozarē, vai mēs tirgojam putekļus, sūcēs vai ko citu, šovi mums ir vajadzīgi, lai parādītu, ko mēs darām. But a lot of industries have divorced themselves from reality in the show ring where the cattle don't resemble what's going on in the industry. Bet ir daudz nozares, kur tātad šī šovu biznes ir izšķīries no realitātes un neatspoguļo neko no tā, kas realitātē notiek. We've got to keep our show cattle like we did today with the judging of the bulls industry relevant and industry appropriate. Un tātad šie šovu dzīvnieki, kā piemēram šodien, viņi ir jātura atšķirus no pārējās nozares. This is a very fun graphic to show in Europe. This is the deaths from genetically modified organisms consumption over the last 30 years. So this is how many people have died from consuming GMOs. Šī ir tāds ļoti, ļoti interesants grafiks, tā mēs varam redzēt, cik daudz cilvēku pēdējos 30 gados ir nomiruši no ģenētiski modificētas pārtikas. Yeah, and it's not a black and white map, it's a color map. There are no deaths yet. Un nē, šī nav melnbaltā karta, viņi ir ar krāsām, ka šo viņi vēl nomirs. And why this is important is we're very fortunate in places like North America and Europe, Japan, Australia, where people have means and there's functioning societies and no one's really hungry. Un ir, protams, ļoti jauki dzīvot tādās valstīs kā Ziemeļamerikā, Japāna, kā Austrālija, kur sabiedrība ļoti labi satiek un dzīvo un neviens no mums nav izsaucis. There are a lot of parts of the world where GMO corn or GMO rice has brought a lot of people out of living like on the starvation line into having three full meals a day. Bet lielā daļā pasaules, kur tieši ģenētiski modificēta pārtika, ģenētiski modificēta augi, ir izrauguši cilvēkus no situācijas, ka viņi mirst no bada, un līdz situācijai, ka viņiem beidzot trīs ēdienreiz. As food producers, we are one family, whether we're organic or natural or conventional. I think it's very important that we don't push down people who are producing food differently to us because the world needs more food. Un mums noteikti jādzīvo gaļas ražotājiem, pārtikas ražotājiem, kā vienai lielai ģimenei. Mums nevajag neatkarīgi, vai mēs esam bioloģiski, vai mēs esam nebioloģiski, vai mēs esam intensīvi audzētāji. Mums vienmēr jāatcerās, ka mēs ražojam arī pārtiku priekš tiem, kam tā ir vajadzīga. Our job as food producers is to feed the world. Mūsu uzdevums ir pabarot pasauli. And the food of food is energy. Ēdiens ir enerģija. So by demonizing fossil fuels, oil, natural gas and coal, we're making it very difficult for ourselves to produce food. Un ja mēs tikai tā plikti skatāmies, kad nafta ir slikta, oglis ir sliktas, gāze ir slikta, tad mēs paši sevi dzenām tajā, ka mēs nevēsim pabarot pasauli. This is one of the miracles of our time. Šī īstenībā ir mūsu pasaules, mūsu laika brīnums. 200 years ago, everyone was poor and everyone was a farmer. 20 years atpakaļ, visi bija nabadzīgi un visi bija fermeri. There were very few people that didn't have to work the land in order to eat. Bija ļoti maz tādu cilvēku, kuriem nevajadzēja pīžat pašiem strādāt, lai pārast. But because of fossil fuels, we live healthier, longer lives, we see more, we know more. Bet pateicoties šiem izderīgiem izraktaņiem, mēs dzīvojam ilgāk, mēs redzam labi vairāk savā dzīvē, mēs dzīvojam veselīgā. I think farmers are the very best environmentalists. Manā uzskatā tieši fermeri ir vislabākie vidas veidotāji, ja? We live on and we care for the environment. Mēs tātad dzīvojam šā vidē, mēs par viņu rūpējamies. And what I've noticed in all my travels is that the countries that are not wealthy have got the worst environments. Un to es pamanīju, ka tās valstis, kuras ir vis... In order to care... Ir visnabadzīgākās, ir tās valstis, kurām arī vidē ir vis sliktākās, sabojātākās. If you've got no money and not enough food, all you care about is somewhere to sleep, something to eat and someone to sleep with. Jā, un jau, ja jums nav naudas un nav ēdi,
Jā, praktiski, jā, ja nav naudas, ja jūs neesat bagāti, tad nav tik viss, kas jums interesē, kur jūs gulēsiet, ko jūs ēdīsiet. Having some resource and money allows you to care about something outside of that. Un ja jums ir šī nauda, tad jums ir pirmā iespēja sākt rūpēties par kaut ko ārpus šīs pamatvajadzībām. And I'm sure we're going to come up with alternative energies that work. Like hydro and nuclear, for example. But until then, we've got to celebrate this miracle. Another interesting phenomenon which would apply here on a smaller scale is we've got two cities in the US with the same name. We've got Manhattan in New York and Manhattan in Kansas. And the people in New York really don't like the way the people in Manhattan feed their cattle. Because they say that all these cattle are tens of thousands of cattle all in a very small space. Jo viņi uzskat, ka visi šie desmitiem un simtiem tūkstoši dzīvnieki ir kurā ļoti mazā savā vietā. They're not eating on green grass or under trees, there are no birds and butterflies. Ka viņi neēd zaļu zāli, tikai nav putniņi, nav kaurentiņi pietiekoši. They're not drinking from lakes and streams. Dzīvnieki nedzer no upītiem un strautiņiem. And they're forever getting checked by people to see if they're healthy or not and growing, and etc. They've been fed a total mixed ration. This is very ironic. Because in Manhattan, New York, we've got tens of thousands of people living very close together and on top of each other. They're not hunting for food or picking berries for food. They go to the corner store and get their total mixed ration in a pizza every morning. They're drinking out of plastic bottles, not out of lakes and streams. And they've also got people checking on whether they're healthy and whether they're growing when they're children all the time. Manhattan, Kansas relies on feedlots to keep that industry going. And this is a human feedlot in Manhattan, New York, where people choose to live like that. Now, my grandfather taught me when I was young that when you're with people that you haven't met before, you must never talk about religion, politics, and sex. Un tas, ko man iemācīja mans vecās, ir satiec cilvēku, kur tu nepazīsti trīs lietas, ko nevajag runāt, reliģija, politika un seks. So we're not going to talk about sex, because that's very boring. Tas ir But we will touch on religion and politics, because it plays a big part in producing food and cattle. Bet mēs tomēr pie reliģijas un politikas nesāksimies, jo tas ir svarīgi mūsu dzīvnieku audzēšanā. This high fence with the security is surrounding a farmhouse in South Africa. Augstais žoks ar visu aizsardzību patiesībā iespauj vienu farmu Āfrikā. Political instability has made it very dangerous to be a farmer in South Africa because of how isolated the farmers are and how far they are from their neighbors. Un Āfrikā viņi uzskata, ka tas ir bīstami būt lauksaimniekam, jo tas ir ļoti tālu no visiem un tas ir ļoti izolēts. Top right are cattle in Delhi in India. Un labajā pusē Delhi Indijā lielopi. In the Hindu faith, it's illegal to slaughter cattle. So all the male calves or the barren females that aren't milking just get turned out on the streets. And India has the biggest cattle population in the world. They've got 320 million cattle. Visi 20 miljonu lielo ir Indijā, vislielākā lielo populācija pasaulē.
his cattle are eating food that could be used for humans. Cattle are sacred in India. But fortunately, the rupee, their currency, is more sacred. So a lot of these cattle get smuggled across the border into Bangladesh. And they get harvested for beef. That big ship at the bottom is a ship in Brazil. There are lots of these that carry cattle from South America into the Middle East and North Africa. South America to the Middle East. So in the Muslim faith, at the end of Ramadan for Eid, they need live animals for sacrificial purposes. But a lot of North Africa and the Middle East is a desert climate, so they can't raise them themselves. So this has created a large export opportunity for live animals. Couple of big challenges we've got within our own industry. The one is the lab-grown beef, where they grow cell lines to produce the protein that is genetically the same as what we produce. It's beef that's grown in a lab. And this product is genetically exactly the same as what we produce. The only problem they've got, which they never put into the equation, is that the amount of energy it's going to take to run these labs 24 hours a day makes the whole system environmentally unsustainable because of how much carbon they'll use to produce that lab-grown beef. Nu, tā viena mazā lieta, ko viņi ir aizmirstuši, ir aprēķināts, ka daudz enerģijas patēriņš ir, lai uzturētu šīs laboratorijas 24 stundas dienā, lai šis apjoms, kas būs nepieciešams, ko nodedināt, lai varētu uzturēt un audzēt šo gadu. It's also going to be, well, right now it's at a point where it's expensive enough that maybe 1% of the population can afford it. Un šobrīd tas ir tik gāri, ka varbūt no populācijas tikai 1% šādu And then we've got our vegetable-based burger, or what they call an impossible burger, meat-free burger, meatless burger, that's been propagated all over the world. This is one of the most unique food products that's ever been created. It's the only food product I know of that's been able to do three things. It's expensive. It's not healthy. And it doesn't taste good. That's the first time this has ever happened. It's amazing. And the other thing is that we have to realize in these discussions that if anyone who chooses a purely vegan diet, I've got no problem with that. If people want to only eat plants, I don't know any people like that personally, but if I did, I'm sure we'd get on fine. But the problem with it is when they're doing it for moral reasons, for not wanting to kill animals, they are being extremely hypocritical. Because monocrop production kills way more animals than any meat-eating diet would do. Audēt graudus un šādus pārstādē produktus nogan daudz vairāk dzīvās būtnes nekā īpaši gadus atlapēs. When they changed the pampas in Argentina to soybeans, kad, kā iepriekšām piemērā, ka pampas Argentīnā pārgāja no bezlīdu pražotājiem uz sojas pražotājiem,
through chemicals and fertilizers and using the plow. Izmantojot tātad šīs mikroelementus, ko izmanto, lai šīs zemes būtu auglīgas, lai varētu izdzīvot. They had to kill all the moles, all the deer, all the small animals, a lot of the birds. So a purely vegan diet kills everything it takes that's in the way of growing the soybeans or whatever product they want to do. Tātad, lai ražot šos augu izcelsmes produktus, nogalināt tiek visi dzīvā radīgi un būtņi pašajā augstā iekrāpa. Ir kožnīši, sākot ar kožnīši, beidzot ar briežiem un putniem uzpāri. For all these topics, all these discussions, we have to have context and nuance. Jebkurās sarunās par klimatu un vidi mums jābūt kontekstam un So, if you ask me if I played sport when I was at university, Tātad, ja jūs man pajautāt, es esmu nodarbojusi sporta universitātē? And I'll say, yes, of course, can't you tell? Es, protams, teiktu, bet, protams, jūs nevarat pateikt, es man. But that's not an answer, because you don't know whether I was a bare-knuckle boxer or whether I was doing lawn bowls. Bet tā nav normāla atbilde, jo jūs mani kaudīgi nevarat pateikt, kas boksers bijis vai es esmu spēlējis šo spēli. So we have to frame our conversations with actual nuance and context. Tad mums ir... Tad mūsu sarunas, tāpēc es izslēdīju. Lai jūs saprastu kontekstu un par ko es runāju, ir nepieciešams mums šajā sarunā tātad detaļās pastāstīt, ar ko tad īsti kaut sportpēdes nodarbojums. So does the world need more cows or less cows? Tātad, vai pasaulē vajag vairāk būs vai mazāk būs? It needs less cows if we keep running cows the way we do now. Ja mēs audzējam dzīvnieks tā, kā mēs audzējam tagad, tad iespējams mums vajag mazāk dzīvnieks pasaulē. But it needs more cows if we run cows the way you do sustainably, the way we mimic, if we mimic nature. Bet ja mēs kopējam dabu, ja mēs audzējam ilgtspējīgi, tad mums dzīvnieki nepieciešam more, then we need more. Yes. Yeah, tad mums dzīvnieki vajadzētu vairāk. There were a lot more large ruminants in the world 200 years ago compared to now. Ja mēs salīdzinām 200 gadus atpakaļ, bija krietni vairāk šie lielie apgrimotie dzīvnieki nekā tagad. Do we need more energy or less energy? Mums vajag vairāk enerģijas vai mazāk? I'd argue we need more energy because what we've just proven is more energy creates more wealth and wealthier people care for the environment. Un tad es pateikšu, ka mums vajadzīgi vairāk enerģija, jo to, ko mēs redzam, ir, ja mums ir vairāk enerģijas, mums ir bagātāki cilvēki pasaulē, pārtikušāk, un viņiem vairāk uztrauc dabu. As humans, we are not looking at nature, we are part of nature. Mēs kā cilvēki, mēs neskatāmies uz dabu, mēs esam daļa no dabas. And be the only part of nature that truly cares about all the other parts of nature. Mēs esam vienīgā dabas daļa, kas kurai patiesi interesē pārējā daba. Minimal human impact is a religion. Minimāla cilvēka iesaistā ir religija. I think we need to propagate human flourishing and seeing as many people flourish as possible. Mums būtu jārūpēs par cilvēkiem, lai cilvēki attīstās un cilvēki ir. This is a map of the pasture land across the world. Šī ir karte par ganībām pasaulē. And on all that, this is the pasture land that you can't grow crops. This is the pasture land that all you can, well, there are three things you can do with it, okay? And it takes up between 40 to 60% of the world's land mass, depending on who's counting. Šī ir 40-60% no pasaules, un te var, te būs parādīt tā daļa, kurā, arī kur šajā daļā nekas neko nav no... Lausaniecības iespējams audzēt. So with this pasture land, you can either leave it and just let it rot. Tātad mēs šīs ganības varam vai vienkārši atstāt un neko arī nedarīt. But the poisonous gases that get emitted during that rotting process are terrible for the environment. Bet metāna izdalīšanās ir briesmīgi priekš dabas. Or you can burn it to stop it from rotting. Vai arī mēs varam tātad, lai viņa nepūstu, mēs viņu varētu sadedzināt. And then you get a carbon dioxide cloud of smoke like you do in some parts of Africa and Asia. Bet tam mēs dabūsim CO2 tā kā Afrikā, daļā Afrikas un Āzijā. Or you can put ruminants on it and you harvest that grass that's low protein and turn it into a high protein product.
Vai arī mēs varam noganīt šīs platības un no mazbarības vielām, barību vielu ziņā derīgas augstums mēs iegūstam produktu, kas ir ar ļoti augstu barības, ļoti augstu, tā ļoti augstu barību. A product that is affordable. Produktu, kas visiem ir pieejams. Plentiful. Piepildoši. And reliable. Or you can, you know, you could turn it into golf courses. That's a fourth option. You know that if you put all the golf courses in the world together, it would fill up a country the size of Belgium. Ai, mēs apvienotu visus golfa laukumus pasaulē, mēs varētu, tas būtu tādā izmērā kā Beļģija. It's an interesting fact. I don't know if it's good or bad. It's just a fact. It would be very boring. Bet nu būtu garlīdzi. More boring than sex. Bet būtu garlīdzi. The one thing as farmers around the world that we're not very good at is succession planning or estate planning for the next generation. Tas, ko mums neizdodas veiksmīgi plānot, ir šīs lauksaimniecības mantošanas nodošana. So in countries like where I come from in South Africa, it's as simple as the first child born with a penis gets the farm and the debt. Tātad Āfrikā tas ir pilnīgi loģiski un saprotami, ka pirmais puisis, kas piedzimis, tātad viņš saņem šo saimniecību un visus parādus. The second and third sons just have to make a plan. Nākamajiem dotiem trešiem dēliem ir vienkārši jādomā plāns. And the daughters get insurance policies. Un meitām ir apdrošināšana. This has to change. This is archaic, and I think we need to improve this part of agriculture. There are a lot of companies out there focusing on estate planning and succession planning for agriculture, and I encourage families to really get involved with this. It stops a lot of tragedy. Ir ļoti būtiski, ir valsts, kur fokusēs ar šiem jautājumiem, kad tas tiek jau laicīgi plānot iepašu nodošanas plānus. So the top five countries by cattle inventory in the world are India, Brazil, China, USA and then Ethiopia. Mēs redzam valsts ar visvairāk lielopiem. And those five countries have about 60% of the world's cattle are in only five countries. So 200 countries in the world, five of them have 60% of the world's countries. Again, I don't know if that's good or bad, but it's pretty consolidated. There are two interesting facts that I draw out of that. The one is that the number one beef producer in the world is the USA. Even though it's only fourth in terms of cattle inventory. And two of the reasons why it produces more beef than India, Brazil or China. Un iemesls, kāpēc viņi ražo vairāk nekā Indija, Brazīlija un Čīna. This one is its early reproduction and constant reproduction of their cattle. Numur viens ir tātad šī agrā reprodukcija dzīvnieku. And efficient systems of feeding cattle. Un efektīvā dzīvnieku nodrošināšana. Every country in the world, all 200 countries, give or take, either has cattle, eats beef or milk, or does all three of those things. This is a truly global industry. We're not alone in this thing. So, in the toolbox, this is when it comes to selection, we have got so many different tools to use to make these cattle better and more efficient. Tātad mūsu instrumenti, ko mēs varam efektīvāk savu saimniekošanu radīt. So we can use phenotype, like we did today. Mēs varam izmantot fenotipu, kā mēs to šodien darījām. We can use EPDs or indexes. Mēs varam izmantot tie indexus genoms. Pedigrees. Izcels. Actual performance weights and measures. Tātad reālos smērījums. And genomics. Un ģenētika. Whatever we use, I encourage you two things. The one is let's use them in balance. Ja ko jūs izmantojat mūsu balansā, līdzsvarā. And number two is to focus on the product that's in front of you. Un numur divi, fokusējieties uz to produktu, kas ir jūsu priekšā. More than the tools it took to make the product. Nevis uz šiem instrumentiem, kā šo produktu iegūst. These are all just tools.
For example, this table, if we look at this table, we admire the four legs, how strong it is, all the different stuff we can put on the table. That it's an exquisite table, it's beautiful to look at. We don't focus on the hammer and the glue and the saw that it took to make this table. I think in cattle breeding we've maybe been distracted where we focus a lot more on the hammer and the saw and the glue than on the actual table itself. Now, Christine, I saw you looking at your watch. What are we for time? Do we need to wrap up? We have like 15 minutes until auction. Okay, so I better go quickly. Yeah. Okay, so to wrap up, cattle need to eat, walk, and reproduce. So like the bull on the left, good legs, good testicles. The bull on the right is not going to walk or reproduce. He's got very straight limbs and very small testicles. Udder quality is extremely important. The cow on the left has got a very good balanced udder. A very level udder floor. Well suspended above the hocks. Guys, remember, the Holstein and Jersey cows are suspending their udders above the hocks. So no beef cow's got an excuse to have a pendulous udder. Un jūs jau zināt, ka Holšteinam un Džersijas govīm tas ir tā ir prasība, lai šīs stresmenes būtu visu lecamās locītos, kas nozīmē, ka mums kā gresla baudzētniem noteikti nav attaisinājums, ka šī stresmenes vazājas pa zemi. The four-udder attachment into the body wall is very strong. Vai zādam redzēt arī pieslēgums stresmenes, tas ir spēcīgs. The teats are well spaced and sized. Un pupi ir ļoti labi izkārtoti. And remember, 60% of a cow's milk gets produced in these rear udders, only 40% in the front. So you're never going to get them exactly equal, but you want balance. The cow on the right has got a collapsed udder floor and no four udder attachment. Tad mēs redzam, govi pa labi, desmenis nav stiprs vispār pieslēgums, un viņš ir ļoti zems. That type of udder really affects longevity badly. Un šis būs noteikti iemesls, lai dzīvnieks nebūtu ilgmūžīgs. It's very important that we look at the heads and skulls in our cattle. Ļoti svarīgi skatīties uz galvu kā skeletu. The head tells you so much. A good, appropriate length of head, not too long. Good width between the eyes. A good strong jaw and muzzle. And masculine characteristics. When a bull looks at you and he's got enough testosterone, he needs to look at you as though you owe him some money. Ja bullim ir labs testosterona līmenis, izskatā, ja viņš uz jums skatās, tad jums būs sajūta, ka jūs viņam parādāk naudu. This width between in the muzzle is exactly the same as the width between the pin bones. Šis attālums starp žokli ir tieši tas pats attālums, kas būs attālums starp tiek būšas smalkošanu aizmugurē. The bull on the right's got a long, narrow skull, and as you can see, the body follows. It's the same. Mēs redzam, ka pa labi govī galva ir narrow shore, un arī tās pats viss ķermenis. Again, we see very pendulous testicles. That's from an animal that's not adapted. It's a tropical climate, and the bull hasn't adapted to it, so the testicles were pendulous. Mēs redzam, ka sēklinieki ir ļoti nokāršies, tas nozīmē, ka dzīvnieks tiek pielāgots šai vidē, viņam tur nav īsti labi, šīm ir pakārši. If the girls can keep their udders above the hocks, the bulls need to keep their testicles above the hocks as well. We believe in equity, same rules for boys and girls.
Tātad visiem ir plīts vienādi noteikumi gan pušiem vai meitenēm. And feet, we want the same size as the shape toes, a little bit of a gap between the toes, not too much of a gap, and no curls. Un, kas ir būtiski nagiem, kad nagiem jābūt vienādiem, sarpiņiem jābūt mazliet štraucinēji, un noteikti viņiem nedrīkst viņi iet viens otram pāri. And keep some depth of heel. The flat heels that tend to have toes that grow out. Un tad mēs arī vēzīšu, skatāmies vēzīšu līkumi, ja līkums būs pārāk liels, tad nagi augs. As you can see, this wagyu calf, she's deeper in her chest than she is in her flank. That's hormonal imbalance. She hasn't got enough estrogen. The car on the right, the Angus car, beautiful balance. She gets progressively deeper as she moves into her flank and udder. Un tad mēs redzam hormonālu līdzsvaru labajā pusī, tā ir Angus govī, mēs redzam, ka viss cermenis ir dziļš, un viņš paliek arī dziļāks uz aizmuguri. Face like a princess, but like a cook. Tā ceļa kā princesa un dibens kā tētēji. These are maternal and terminal body types. The maternal body is deeper body, softer body, more fat. Tātad mēs redzam jau terminal. Maternal. Jā, maternal. Te mēs redzam maternālo, tātad līniju buļiem, kad cermenis mīkst. And then the terminal body type is more cylindrical through the middle, more drier and harder. Un mēs redzam terminālo buļu, kurš ir diezgan, mēs redzam tāpēc vairāk. Temperament is an economic trait. We shouldn't put up with it because of our workers, our family members, our neighbors. We have to keep these cattle docile. Tātad temperaments būtiska pazīme, mums ir jārūpējas par sevi, mums jārūpējas par saviem kaimiņiem, par savu ģimeni, par savu vetāšu. Hide color is extremely important in areas that are at sea level or low altitude with very high infrared. Cattle must be light colored. Un arī termiņa krāsē ir būtiska nozīme pie vides dzīvniekiem, kur ir augsts jūras līmenis, kur ir karsts, kur ir ļoti augstas temperatūras dzīvniekiem jābūt ar gaišu apmeklējumu. In places where the average temperature is 15 degrees Celsius or lower each year, like Latvia, or high altitude, black is a very good color as well because it absorbs ultraviolet. Bet, protams, valstīs kā Latvija, kur ir zem 15 grādiem pēc Celsija, nē, es nezinu, cik tas ir, bet Celsija, jā, 15. Ok, satanies, tātad zem 15 grādiem, kur ir temperatūra arī Latvija, tā ir skaitā, mums ir ļoti labi šī tumšī apmeklējuma, tātad melnais, brūnais, jo viņš ultravioleto starojumu absorbē un dod dzīvniekam papildenēķi. Latvia is an ideal country for raising cattle. You can actually have any kind of cattle here because of your altitude and climate. Es to viņš saka, Latvija ir ideāla priekš vēstula valdzēšanas, jo mēs varam valdzēt jebkuru krāsu dzīvnieku. So we want our cattle to grow hair in winter, like that Angus calf. Mēs gribam, lai ziemā dzīvnieku uzaudzēt savus papildus apmeklējumu. But it's important in the summer for them to sleek off. Bet ir ļoti svarīgi, ka vasarā apmeklējums nopīt. Your first heifers to lose their hair in the spring are your most fertile heifers. Tās telītes, kuras jums pavasarī pirmās nomitīs savu apmetojumu, tās ir jūsu visauglīgākās telis. And you'll see they lose hair from the neck backwards. That's because the pituitary gland and the endocrine system are getting the gonads ready to produce estrogen for pregnancy. Jo, tās telītes, kurām pirmajā pazudīs apmetojums kaklā daļā, ir tā, ir pašas auglīgākais, jo tā ir tā vieta, kur saulē iespīdot, tiek aktivizēt visu šo endokrīnā sistēmu, aktivizēt hormoni, un viņa ātrāk sāks meklēties un būs auglīgāk. Pigmentation is very important in breeds like the Simmental Flecky or Hereford. Pigmentācija ir ļoti svarīga šķirnēm, kā Simmentals, Herefords un Flecky, bet tie paši Simmentāji. Yeah. Ultraviolet rays and infrared rays can cause a lot of stress on animals with bad pigment. Ultravioletais starojums var radīt lielu stresu dzīvniekiem. Their pigment. Bad. Ar sliku pigmentāciju. Okay, bad. So, it all correlates. All the body parts fit together perfectly. You'll never get a bad bull with a good... I mean, you'll never get a good bull with a bad head. You'll never get a good cow with a bad udder. Un, ja visas vai pazīmes pareizi korelē un pareizi kopā saslēdzās, mums nekad nebūs labs dzīvnieks, piemēram, sliku galvu vai labs dzīvnieks ar sliku desmeni.
And remember the Swedish word, lagom, balance, like Goldilocks, not too hot, not too cold, just right. Jā, un atceramies to zviedru vārdu lagom, tad visam jābūt līdzsvarā, ne pa karstu, ne pa augstu, visi tieši labi. Here's my contact information, but you can get it from Christine at any point. And do you have any questions? Lūdzu jautājums, un kontakta informācija vai caur mani varat arī rakstīt, lūdzu? Yeah, well, thank you very much. I'm sorry we had to rush at the end, but there's more important business to have in the barn. And I think let's go have our bull sale. Thank you very much. Lecināšana, aptišanāšana būtu vajadzētu atlikties pilniekam divos gados. Divos gados. Viņš tā domā par Vitas ķirnē? Arī tādā? So, about 2 years calling. Do you think this is for all breeds? Yes. So even in the late maturing Vosinicus breeds in Brazil, where 2 years calving was impossible, through selecting for cattle that were early maturing, hormonal balance and easy threshing, they managed to achieve it. Jā, ka tādām šķirnēm, kas viņiem ir Amerikā, kuras ir ļoti vēlas attīstības, savā attīstības ziņā, rūpīgi selcinēt dzīvniekus, kas ātri nobriest dzīvniekus, kas viegli veidot šos savus dabīgi ģenētiskos taukus, viņi panāca to, ka šie dzīvnieki var ātrāk attīstības. In Australia and USA and Canada, all the Charolais cattle calve at 2 years old. Australija, Amerikā, tātad visas Charolais govis ir atmesošanā reizinās gadus. The point I'm trying to make is that within all breeds, you've got variation in type. And the type of animal is more important than the breed. Un jebkurā šķirnē jums ir liela variācija dzīvniekiem. Svarīgāks par šķirni ir tieši konkrētis dzīvnieks, optimāls dzīvnieks. The right type of animal can calve at 2 and again at 3. Tipis atbilstoši dzīvnieks jums pirmo reizi atnesīties 2 gadu vecumā un otro reizi 3 gadu vecumā. Pie mums tas nav iespējams. 500 kilogrami pieņemsim šādā līdz optimālai sats, ka viņi var sēklot. Un tas ir aptuveni pusotras 2 gadi tikai, kad var sākt sēklot. Klimatiski apsākļi. So, he says, due to climatic, due to Latvijas climate, 500 kilograms, we can only reach at least at 1.5 to 2 years of age. That's no problem. No problem. Yeah, the mature cows in Zimbabwe, some of them are only 380 kilos, mature cows, and they're calving at 2 years old. Dažas govis Zimbabwe, viņas pirmo reizi atmazās 2 gadus, bet viņas kā pieaugušas govis sasniegs tikai 380 kilograms. This is a dynamic shift in the way you think, though, because your ideal cow in your head is not going to be the same cow as the one that calves at 2 years old. Tas ir jāmaina savā arī domāšanas veidā, ideālais dzīvnieks, no tas dzīvnieks. So you have to decide if you want big cows or profitable cows. Jums ir jāzbūt, vai jūs gribat liels dzīvnieks, vai jūs gribat rentabls dzīvnieks. And it's up to you. Un tas ir jāizdomā šiem. Zāzēm, ja tīpā palīdzēt. Nu, laikam nebūs jautājumu. Thank you very much. Thank you, guys. I've enjoyed it. Appreciate it. Arī daļa aplausi. Paldies tiešņām PJ Kungam no Amerikas, kā arī kūkotājiem, bija ļoti jauki.